Sveiciens manai vecākajai grupai. Mēs tiekamies attālināti no jau 14. reizi YouTube kanālā. Un ziniet, šī nodarbība ir īpaša ar to, ka šī ir pēdējā 2020. Gadā. Šajā nodarbībā mēs atgriezīsimies pie dziesmas, kuru mēs mācījāmies pavisam nesen. Mēs iesākām, nedaudz pametām, bet tagad atkal mēs atgriežamies pie dziesmu laiks. Dziediet droši no sirds. Es vēl stipri domāju, kurš mums šajā dziesmā varētu repot. Bet noteikti es arī to izdomāšu. Un mēs vēl dziedāsim arī dziesmu noslēpums. Arī dziesma, kura nedaudz tika pamesta, bet mēs atkal pie viņas atgriežamies, jo mēs gribam visus iesāktos darbiņus pabeigt. Un galu galā, jaunajā gadā mums nāks daudz jaunas skaistas dziesmas klāt, bet visi iesāktie darbiņi ir jāpabeidz, visi iesāktie sapņi ir jāpabeidz, un mēs noteikti 2021. Gadā tiksimies ar komponisti Martu Ritavu, un noteikti es apsolu kopā ar Ruģīšiem, mums būs Martas Ritavas koncerts Talsos. Tagad, mīļie, es tiešām aicinu no sirds dziedāt un cerēt, ka jaunais gads atnāks tikai ar labām vēstīm un ka mēs varēsim pēc iespējas ātrāk tikties visi kopā un dziedāt. Tas ir mans viskvēlākais sapnis. Un es domāju, visiem mums. Iedziedāsimies!
Tagad esi kārtīgi iedziedājies, tad es aicinu ķerties klāt dziesmai Laiks. Es tev atgādināšu dziesmas piedziedājumu melodiju. Oriģinālo piedziedājumu melodiju paturēsim kā otrās balss melodiju. Jo es gribu, lai dziesma skan tāda nedaudz krāšņāka un lai piedziedājums ir biezāks, teiksim tā. Un tā kā mūsu grupā dzied meitenes, kurām ir arī augstākas balses, tātad tās meitenes es aicinu dziedāt, tad piedziedājumi tērc augstāk. Un tas būs pavisam vienkārši. Mēģināsim kopā tātad meitenes un zēni, kuri dziedās otro balsi, dziediet tagad man līdzi. Man ir vajadzīgs laiks, lai atvērtu to, cik te aburošs maids, un lai kam ejot, man ir pārņēma kaifs, kas tik gaumīgi prot, mani nepalais prom, no josas uz josu. Un pirmā balsa tātad tarts augstāk dziedās. Man ir vajadzīgs laiks, lai atvērtu to, cik tev aburo
ceru, ka tev sanāca. Tagad dziedi līdzi dziesmas oriģinālajiem izpildītājiem, kuri kopā dziedās ar mūsu Nikolu. Nikola pēc pirmā panta dziedās piedziedājumu oriģinālajā, tātad augstumā tas būs priekš toņa otrā balss, bet tās meitenes, kuras jau var dziedāt tērca augstāk, mēģiniet to darīt. Savukārt pēc otrā panta Nikola dziedās gan standarta augstumā, gan arī pāries tērca augstāk dziedāt. Tas nozīmē, ka katram pašam jāsaprot, kurā balsī viņš dzied un jāspēj savu balsi arī noturēt. Lai tev izdodas! Jau godīgi, es gribu zināt, vai te ir vajadzīgs puika no Viļāniem, kurš grēkojas vairāk pirātiem. Te nav vajadzīgs rakeša zinātnieks, lai savu atbildi uz 1, 2, 3 sniegt. Atbildi piems ir uzsnīts sniegs. Visi, ko es lūdzu, ir nevilcinies. Visi, kas priekš, kam, kādēļ, kāpēc. Noticu sev, jo tas ir to vērts. Ja tu šito nevari, tad citi to spēs. Viņa mana citēs, caur SMS un eksplodēs. Un seksa vētar rezonēs, caur interneta plašumiem. Uz blaku sēt, uz blaku sēt. Neviens redz. Man ir vajadzīgs laiks, lai aptētu kļūt, cik tev apgūvos šaits, un laikam ir jūt, man ir pārņēma kārts, kas tik jaunīgi krūt, man ir nepālēs kūt, no jūs laiks uz jūs, vajadzīgs laiks, lai aptētu kļūt, cik tev apgūvos šaits, un laikam ir jūt, man ir pārņēma kārts, Nepāles prom no joslas uz joslu. Tu esi tevi pamanīju, zināju, labprāt tevi iepazītu. Ej, klubā skaitīju 1, 2, 3, 4. Tagad tevi lēns, nu jau pats midžek. Šoreiz es izdarbu, lai arī tu par mani zinātu. Tavs acis ir zilāks par tīrkī ziem. Liek pasaust no debesīs nokaršņiem. Ikreiz, kad tevi tagad aplūkoju, zinu, otrais tevi aplidot. Tu dod man roku, turu to zini, kā omu uzlabot. Tie nav joki, kad es saku šo. Kad es saku šo, mīļā, kad es saku šo. Man ir vajadzīgs laiks, lai aptēru to, cik tev apgūjot šnaits. Un lai gan nejūt, man ir pārņēma kārts, kas tik jau ir krūt. Man ir nepēlēs krūt, no jūs laiks uz jūs. Vajadzīgs laiks, lai aptēru to, cik tev apgūjot šnaits. Nelielā pagātnē un
atcerēties dziesmu noslēpums. Un otra, Martas Ritavas dziesma, kuru mēs atkārtosim, ir dziesma noslēpums. Nu, pamēģināsim kopā, tātad skaties vārdos un dzied līdzi. Skatavas acis lēni krīt ciet, 3 un 4. Skatavas acis lēni krīt ciet, paliec mierīgs, tev nav kur skriet. Tavas domas krāsas pašas rodas, nav ne zīmuļa, ne otas. Gadus simtiem nosaukums, kas glabāts, mainīs visu, kas prāta mūrīs sargāts. Gadus simtiem glabātais jums pārūš, katra sirdī noslēpums šis nav. Sākas no panta otrās daļas. Gadu simtiem, 3 un 4. Gadu simtiem noslēpums, kas glabāts, mainīs visu, kas prāta mūrīs sargāts. Gadu simtiem glabātais jūs pārūš, katra sirdī noslēpums šis nav. Labi atcerēju šo dziesmu, jo mēs tiešām diezgan daudz to esam mācījušies. Un tagad es aicinu tev dziesmu nodziedāt. Yeah.
vēlos tev novēlēt, lai jaunais gads ir ļoti veiksmīgs, laimīgs un ļoti skanīgs. Lai mums izdodas tikties atkal normālā stoņa nodarbībās visiem kopā un dziedāt, lai mēs varam piedalīties konkursos, koncertos un braukt un iepriecināt visus skatītājus ar savām balstiņām. Tagad noskaties video Tonis paliec mājās Ziemassvētkos un gaidam kopā jauno gadu! Sirdī savā, ar piedošanu sapratni, ar mīlestības dzirksteli, un tici, tas ir tavā varā, nest gaismu, kā to sveces dara, priesīgu Ziemassvētkus un laimīgu jauno gadu.
jauki spēlē, priekam ir divs vētīgus, ziemas atkos vēl.